mēs paši esam izvēlējušies savu likteni. Kaut arī mēs traucamies uz nākotni, nav sajūtas, ka priekšā vēl daudz kas gaidīja. Mēs nekur nedosimies. Dažreiz es sev vaicāju, vai mēs vispār kaut kur esam devušies. Tu melo? Es nemeloju. Ja tev kaut kas nepatīks, reiz uz tev mājās. Skaidra lieta, kad brauc. Tagad ir. Enter your heart. Ko? No. Tas nav burvīgi? Novēl nāk pats savam dēlam. Viņa zina, ka mēs te nedzīvosim mūžīgi darot to, ko mēs darām. Riep manas putekļu stopiņi! Pēc tam es aprakšu tevi tur, kur es gribēšu. Līdz nāk mums šķirs. Līdz nāk mums šķirs. Amen!